Re, viss ēters ir te. Kaut ko nezinām par Briseli. Eirogaiteņi, padome, samiti, direktīvas, rezolūcijas. Nu, varbūt vēl čurējošais puisēns, atomiums un kādu beļģu vafeli ar šokolādu visam pa vidu. Tomēr kopējā, varbūt pelēcīgajā bildē, var ieraudzīt krāsainas detaļas, ja vien vērīgi ieskatās. Tieši pandēmijas laiks citādi redzējumi par Briseli ļāvis gūt tur 14 gadus dzīvojošam žurnālistam un Eiroparlamenta darbiniekam Girtam Salmgriezim. Jaunatklātās noskaņas apkopots grāmatā Briseles pastkartes un Girts šorīt ir pie mums. Jā. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt! Prieks redzēt! Tiešām var uzzināt kaut ko jaunu par pilsētu, kurā tik daudz gadus dzīvo, es domāju. Tā atklāsme no kurienes nāca? Tā atklāsme nāca pandēmijas sākuma laikā, kad nebija vairs īsti, ko darīt, nebija ierastās rutīnas, sporta klubi bija ciet. Bija iespēja papētīt, kas tad īsti ir Brisele, un pagriezt Briseli varbūt no citas puses. Un tiešām, ja tā paskatās mazliet uzmanīgi, Briseli var atklāt interesantās detaļās. Briseli patiešām nav likumu labirinti, Briseli patiešām nav iestīvinātie ierēģi kā es. Briseli ir kaut kas vairāk, un es kā teiktu, Briseli ir dārga un dzirkstoša šampaniešu vērta. Bet tad sanāk, ka iepriekš tas darba skrējiens bija tik traks, ka pat nesanāk īsti galvu pacelt uz augšu un paskatīt? Nē, tas skrējiens bija tiešām ļoti tāds dinamisks. Tad ir viena nedēļa Strasbūra, tad ir Brisele, tad ir citi komandējumi. Un šis pandēmijas laiks man deva iespēju atkal sākt rakstīt, jo kopš pametu žurnālistiku 2007. Gadā, kā man kolēģi teica, esmu rakstījis tikai plasmas valodas tekstus, press releases un tam līdzīgi. Un tā man bija iespēja sākt kaut ko varbūt radoši rakstīt, un tā es sāku likt Facebookā jeb sejas grāmatā. Un tā kā Facebook jeb sejas grāmatas kopiena teica, ka jābūt grāmatai, Nu, tad tur bija impulss. Tur bija impulss, bet saproti, Facebooks ir tā kā tāda digitālā bībele, kas tur rakstīts. Tas arī notiek. Tas arī notiek, tā jāpildi. Nu, ko, un pastkartes tad, kur arī ir? Jā, bet tas formās arī ir tā kā pastkartītas. Jā, pastkartes, jā, grāmata arī veidota ar mākslinieces Daigas Brinkmanes atbalstu un izpildījumu arī tā kā pastkartes. Un šajā tad bāzē fotogrāfija un klāt paraksts vai tomēr teksts un tam pielasīta klāt vizuālā? Ne, pielasīta fotogrāfija īsti nav klāt. Bija speciāls fotogrāfs, kas iestrēga tajā brīdī Briselē. Viņš stažējās Eiropas parlamentā. Viņa vārds ir Edvards Vārdaunis. Viņam bija uzdevums izlasīt pastkartes un aiziet uz to vietu, bet viņam bija uzdevums neapgrūtināt autora 100 bildēm. Bija jāuztaisa viena skaista mākslas melnbalta fotogrāfija. Varbūt var mazliet pašķirstīt pret kameru un kolēģiem, operatoriem arī palūksim mazliet tā kā tu plānu paņemt, lai rastos nedaudz arī ieskats. Kādas tad īsti tās pastkartes ir, ko mēs tur redzam? Tagad atmiņas un atmiņu stacijas, piemēram. Jā, tad ir... Jā, tad bet ir teksta tā... diezgan daudz, es skatos, tas nav tā kā trīs rindiņas pastkartītāji klāt, tur tāds mini stāstiņi faktiski. Jā, tie ir tādi mini stāstiņi, tās ir tādas mirkļu vēstules. Un tad man nesen viens beļģis teica, ka vispār jau pastkartes vairs neviens nerakstot, jo aizbrauc ceļojumā, tas ir ļoti sarežģīti arī nosūtīt vispār pastkartes kādam, jo tad jāmeklē pasts, jāmeklē vieta, kur mārka, un jāmeklē tā. Un es domāju, varbūt šī grāmata man pamudinās cilvēkus rakstīt pastkartes un nosūtīt, jo rakstītājs vārds, ar roku rakstītājs vārds, tam, es domāju, ir pavisam cita vērtība. Kura no šīm pastkartēm pašam tāda vismiļākā? Šī, varētu teikt, man patīk divas pēdējās pastkartes, ko es uzrakstīju par radošo mākslas rajonu Briselē. Un pēdējā pastkarte bija tāda par Dior smaržu paraudziņu, kas bija mirts Briseles peļķē. Varbūt, ja mēs to ģeogrāfiju iezīmējam, tieši ģeogrāfija par vietām, par lokācijām, varbūt no tavu skatu punktu trīs tādi stereotipizēti, es jau sākumā gan pateicu par to puisēnu un tā, stereotipizēti Briseles skati un trīs varbūt tavējie atrast, citi, svaigie. Dārgakmenīši. Dārgakmenīši, tā uzreiz ir ļoti grūti tā pateikt, bet es tad man dārgakmeņi būtu midijas stacijas tirgus svētdienās, kur... Tad nākamais dārgakmenis ir papagaiļi Briselē. To ir vairāk nekā latvieši.
Tā kā jūs redzat, ka grāmata atver nav čurājošais puisītis, bet gan papagaiļi. Tie ir aptuveni 10 000 Briselē. Aha. Un trešais vēl palika. Stacija un papagaiļi. Stacija un papagaiļi. Un trešais varētu būt, nu, piemēram, Marksa Gulbītis Grand Plasa laukumā. Maruče, nu, paskatamies, esam objekts jau iezīmējuši, iekārdinājuši un paskarties katram iespēju arī noteikti iedziļināties. Nu, ko, teiksim, paldies. Es domāju, ka šis tiešām ir svaigs skats uz to, kas pašam varbūt pirms 10 gadiem nebūtu pat sapņos rādījies. Ja? Nu, varbūt... Tieši tā, precīzi. Tikai vajag pagriezt monēti no otras puses un viss būs citādāk. Apsveicam ar grāmatu, jo paldies, tā sajūta turēt savu grāmatu rokās, tā ir ļoti ļoti. Sevišķi šajā neziņu laikā, kad nevar zināt, kas notiks vai tipogrāfija paspēs nodrukāt. Kas notiks tālāk un kā mikrops attīstīsies, tas viss ir lielā neziņā vienmēr. Un es esmu priecīgs, ka ir šī grāmata. Paldies jums. Lielisks par veikumu. Paldies, paldies. Ģirds Salmgriezis, grāmatas Briseles pastkartes autors šeit pie mums rīt Panorāmas studijā.